Labrīt! Šodien atkal lasu Dievu vārdu, kas arī var mūs iedvesmot, stiprināt, dot mums virzienu un uz ko mēs varam tiešām paļauties un zinām, ka nepiemānies, nepievils, dos vienmēr pareizu padomu, dos izeju grūtajā brīdī un cik brīnišķīgi to apzināties, ka Dievam nekad nav strupceļa. Dievam vienmēr ir padoms, lai tu varētu pa šiem te dzīves labirintiem iet un tiešām beigās iziet brīvībā, iziet Dieva valstībā, iziet Dieva gaismā un palikt vienmēr kopā ar viņu debesīs. Un redz rakstīts 5. Mūzes 7. Nodaļā no 6. līdz 8. pantam. Jo tu esi tam kungam, savam Dievam, svēta tauta. Tevi tas kungs, tavs Dievs, ir izredzējis, ka tu viņam kļūtu par īpašuma tautu starp visām tautām, kas vien ir virs zemes. Ne tāpēc, ka jūs būtu lielākā no visām tautām, tas kungs jums ir bijis labvēlīgs un ir jūs izredzējis. Jūs jau esat mazākā no visām tautām, bet tāpēc, ka viņš jūs ir mīlējis. Redzi, Dievs saka par Izraēla tautu. Viņš viņu ir izredzējis, viņš viņu ir svētījis, viņš ir bijis vienmēr ar viņu un caur viņu darījis to, kas viņam bija tīkams. Ne tāpēc, ka tas būtu kaut kas īpašs, bet tāpēc, ka viņš izvēlēja, viņš iemīlēja un viņš caur to mazumu, caur to liekas nespēcīgo, caur to liekas netik cēlo. Viņš grib parādīt tiešām savu varenību, savu spēku. Arī mēs 1. Korintiešiem 1. Nodaļā arī lasām, ka paskaties, kas jūs esat. Tur nav daudz gudro, nav daudz spēcīgo, bet Dievs jau tieši to ir izredzējis, lai liktu kaunā visu to, kas ir kaut kas. Tāpēc šodien Dievs viņš saka, ka tu vari šodien dzīvot manā slavā, tu vari dzīvot šodien manā spēkā, ka tu vari būt lietots tikai tāpēc, ka es tevi turu savās rokās. Tāpēc jau ir tas, ka viss brīnās un kā tas vispār notiek tavā dzīvē. Tas ir tāpēc, ka Dievs man turu savās rokās. Ja tas tā nebūtu, es būtu pamest, es būtu novārta, es būtu vienkārši sabradājums ar kājām un nekādas jēgas no manas dzīves nebūtu. Bet tikai tāpēc, ka Dieva dzīvība ir manī. Un Dievs, viņš šodien visu dara kā mans radītājs. Viņš zina mani un tāpēc viņš šodien var izdarīt to, ko viņš ir ieplānojis. Visi viņam ir pa spēkam. Arī ir tāda līdzība, kādā pilsētā bija tāds aukcions, tika izpārdotas no vienas mājas dažādas vecas mantas. Un tur bija kāda vijole, par kuru bija pateikts, kurš dos $100 par šo te vijoli. Un cilvēki pastāstīja, ka viņa putekļos tāda liekas veca un nekas tur nevar būt no viņas labs. Un neviens neatsaucās. Un viņš teica 90, viņš teica 80, 50. Un cilvēki tā arī no visu tā pūļa, neviens neiznāca, lai pateikt vismaz, ka nu, es ņemšu 50. Bet tad no tā pūļa izgāja kāds vecs onkulītis, kurš paņēma to vijoli. Viņš viņu apskatīja, viņš ieraudzīja, ka tā ir tā vijola, ko viņš kādreiz jaunībā bija taisījis. Tā bija viņa vijola, kuru viņš pazina, viņa roku darbs. Un viņš paņēma viņu un viņš sāka spēlēt uz viņas. Un zini, tā bija tāda brīnišķīga melodija, ka cilvēki to visu sadzirdēja. Un viņš pacēla un saka, kurš dos par šo vijolu 100? Viens saka, es, tad cits saka 150, tad 200, tad 800, tad 1000, un tā cena izauga ļoti liela, un par ļoti lielu cenu tika tā viola pārdota. Redzi, ja nebūtu nonākusi viņa violnieka rokā, meistara rokās, tad, protams, nekā nebūtu. Tāpēc šodien cik brīnišķīgi, ka manai dzīvē ir vērtība, man dzīve šodien skan, ir šodien harmonija. Kāpēc? Tāpēc, ka Dievs atnāca manā dzīvē. Ja tas tā nebūtu, tad man dzīve būtu novārta, varbūt es vispār šodien nebūtu vairs dzīves. Bet tāpēc, ka viņš atnāca, tāpēc, ka viņš paņēma man savās rokās, man ir tik augsta cena. Kāda cena? Jēzus Kristus asinis. Dievs ir izpircis mani, es esmu viņam par īpašumu šodien, un viņš savu īpašumu nevienam neādos. Dzirdi, nevienam, tu esi viņam dārgs, tāpēc, lai Dievs tev svētī un lai Dievs tev palīdz tiešām apzināties to, ka ne tu, ka tu kaut kas īpašs, bet viņš ir tas varenais un tas spēcīgais, ka šodien visu to arī dara caur tavu dzīvi. Mans mīļais kungs, es tev pateicos par visu, es slavēju tev, ka es varu būt meistara rokās, es pateicos, ka es varu šodien skanēt, es pateicos, mīļais, ka tu esi man radījis un veidojis un tiešām caur šo te nespēcīgo, nevarīgo, Dievs, tu dari varano un spēcīgo, slava tev, es lūdzu tev, mans mīļais, Dievs, svētī šo cilvēku, lai viņš neskatās uz sevi tādu mazvērtības kompleksu, da ko es varu, ko mans Dievs palīdz, lai tiešām mēs pateicamies par to, ka
tiešām es neko, bet tu mani vareni vari, Dievs, pagodināt. Man ir liela cena. Es tiešām esmu mīlēts ar Dievu mīlestību un par mani ir atdots dēls, viņa svētās asinis izliec. Tāpēc šodien, Dievs, es pateicos, ka šai dienai es varu iet tiešām ar tādu apziņu, ka esmu vērtīgs, esmu iemīlēts, esmu Dievu rokās un Dievs šodien caur mani darīs savus varenos darbus, ietekmējot citu cilvēku dzīves. Paldies Tev par visu, Jēzus vārdā. Āmen. Uz redzēšanos.